Čīri, sēru un bēru nedēļa. Es aicinātu visus, kas skatās uz priekšu nākotnē, lai mēs būtu veiksmīgāki, katram izvērtēt pašam savu atbildību un attiecīgi rīkoties. Es sasaucu 4. Decembrī Nacionālās drošības padomi, kurā tiks izskatīti šis jautājums par Zolitūdu un viss pārējie nepieciešamie saistīti ar turpmāko attīstību. Paldies. Preses konference. Jā, un Rajevska kungs, jūsuprāt, kad varētu būt zaļo un zemnieku savienības ietekme uz turpmāko jaunās valdības veidošanas Es procesu? domāju, ka viņiem būs ļoti liela ietekme, jo tieši Zaļo zemnieku savienība zināmā mērā balansēja šo pusi izirušo koalīciju. Un, ja mēs skatāmies no kopējās tās struktūras, kad stingrākās no savas uzbūves partijas šobrīd, kuras ir visstingrākās pozīcijās Nacionālā apvienība, Zaļo zemnieku savienība, tad ir vienotība, neskatoties uz iekšējiem konfliktiem, bet, ko varētu uzskatīt, ka cik tādu vienots. Un tad ir reforma partija, kurai īstenībā ir ļoti zems atbalsts sabiedrībā un kuras politiķi jau izvirzot kandidātu uz vicu reģionālo ministru parāda, ka viņam pat iekšā nav vienotības nekādas frakcijā, kur nu vēl arī visā kopumā partijā. Līdz ar to tas viņu manevra iespējas pavisam apgrūtina. Un šādā situācijā es domāju, ka jebkurš premjers, kurš gribēs veidot premjera kandidāts, kurš veidos valdību, viņš gribēs normālus dalībniekus koalīcijā, kuri ne tikai spēj runāt un solīt, bet Kur arī tie realizēt. Varētu būt, jūsuprāt, kāda Es varētu būt domāju, ka tas koalīcija? ir viennozīmīgi Zaļo zemnieku savienība, tā ir vienotība, tā ir visdrīzākais Nacionālā apvienība. Nu, un tad ir jautājums, kā izspēlēs paši reformatori šo situāciju, vai viņi dabūs kaut ko, jo es domāju, ka viņi nevar cerēt uz lielu pārstāvniecību kabinetā. Vai saskaņas centram pavarās iespējas Es uz domāju, ka ne. Pie esošā balsu sadalījuma parlamentā, es domāju, saskaņas centrs maksimāli mēģinās izmantot šo, lai pietiekoši skaļi sev pieteikt, bet es domāju, ka viņu iespējas ir pietiekoši nelielas. Es domāju, ja nav. Paldies jums, Rajevska kungs, ka atradāt laiku atnākt pie mums uz studiju. Un pārsteigums šīs Dombrovskas lēmums bijis daudziem, tostarp arī premjera partijas biedriem no vienotības. Un tagad ielūkosimies politiķu viedokļos. Tā informācija, kas šobrīd ir mūsu rīcība, arī vēl ir pietiekoši skopa, taču, nu, ņemot vērā kopējo situāciju un kontekstu, tad tā pirmā reakcija, ko vēlos teikt, ir, ka premjers spēja saprotamu un atbildīgu soli, uzņemoties politisku atbildību situācijā, kur noteikti cilvēciski vainīgs un atbildīgs par šīs situācijas viņš nav. Protams, ja premjers spēja šādu soli, tad būtu tikai likumsakarīgi arī Rīgas domas priekšsēdētājs rīkotos līdzīgi. Kurā brīdī tam Rauskas pieņēma šo lēmumu par atkāpšanos? Šķiet, ka pie prezidenta sarunas laikā. Jums tas bija zināms iepriekš? Pat nebija nojausmas, ka tā tas notiksies. Kas vai teicu soli? Nu, drosmīgs solis, drosmīgs. Nu, tik vienīgi gribētos tagad saprast, jo nu, katrs no mums visi Latvijā jūtas labi tad, kad zina, kas ir nākotne, kas ir nu, pārliecība par to, ka ir stabilitāte sagaidām. Un jauna valdības veidošana un jaunu tādu nu, pavērsienu, nu, droši vien tas ir zināmam svārstībām ir saistīts, tāpēc dikti gribētos ātri nonākt pie skaidrības, pie tādas pārliecības, ka viss būs stabili arī turpmāk. Kuram jūs varētu politiskajam spēkam būtu jāuzņemās atbildība veidojot nākamo valdību? Šobrīd nevarēšu atbildēt uz to. Kuram vajadzētu nākt ar šādu iniciatīvu prezidentam? Nu, droši vien, ka tas process būs līdzīgi kā iepriekšējās citās reizēs, kad tiek veidota valdība. Nu, kad, piemēram, lielākais, kas ir pārstāvētais politiskais spēks, acīm redzot, turpinās būt opozīcijā, tad pārējiem būs noteikti jānāk ar savu piedāvājumu, ar savām versijām par to, kā varētu izskatīties ministra kabinets un arī kurš varētu būt valdības vadītājs, un tad noteikti arī prezidenta izvēle būs nu, lielā mērā nozīmīga. Bet arī tai skaitā būtu būtiski, kā koalīcijas partneri savā starpā nākamajā koalīcijā varēs vienoties. Katrā ziņā, man liekas, pēc tādas traģēdijas kaut kādai politiskai atbildībai vajadzēja būt. Nu, acīm redzot pēc sarunas ar prezidentu, premjers ir izlēmis uzņemties politisko atbildību.
jo, manuprāt, visas tās izmaiņas, kas bija attiecībā uz būvniecību, tas bija tieši Valdam Brauska visās valdībās. Un, protams, skatīsimies, kas tālāk notiksies un veidosies, kāda vispār ir iespējamā rīcība tālāk, zinot visas tās attiecības, kādas šobrīd ir latviskajās partijās. Katrā ziņā nu, būs ko pārdomāt droši vien. Bet tagad man studijā pievienojasies mūsu politikas.